Čau, bērni! Te atkal Ervīns, un šodien es jums gribu pastāstīt par lielāko dzīvnieku pasaulē, kāds jebkad ir dzīvojis. Kā jūs domājat, kas tas ir par dzīvnieku? Nu, varbūt tas ir zilonis. Nē. Varbūt tas ir zemūdens nezvērs mozozaurs, kas kādreiz ir dzīvojis. Arī nē. Nu, varbūt tas ir brontozaurs, tāds dinozaurs, kas kādreiz dzīvoja. Arī nē. Īstenībā lielākais dzīvnieks, kāds jebkad ir dzīvojis, viņš joprojām dzīvo mūsdienās. Un kas tas ir? Tas ir zilais valis. Tieši tā, tas ir lielākais dzīvnieks, kāds jebkad ir dzīvojis. Tad, cik liels tas ir? Īstenībā tas ir tik liels, ka ja viņš nostātos uz savas astes, ja viņš to varētu izdarīt, un šādā veidā viņš varētu staigāt, tad viņa galvu vai galvas augšdaļu jūs varētu redzēt virs 9-stāvu mājas jumta. Tad viņš ir lielāks par 9-stāvu māju augstumā, ja viņu nostādītu šādā veidā. Cik smags tas ir? Zilais valis svēr kā 4 lidmašīnas. Tik smags ir zilais valis. Zilajam valim mēle vien svēr kā vesels zilonis. Un tā ir tik liela, ka uz tās varētu nostāties tik daudz cilvēku, cik pilnībā ietilpst lielajā starppilsētu autobusā. Tik daudz cilvēku. Zilajam valim sirds vien svēr tik daudz kā automašīna. Lūk, zilā vaļa asinsvadi ir tik resni kā spaiņa virsdaļa. Tik resni tie ir. Zilā vaļa lielākie asinsvadi, ko pieaugušie sauc par, piemēram, aorta, tad tur varētu pat ieguldīt pieaugušu cilvēku. Tik resna ir zilajam valim lielie asinsvadi. Vai jūs zinājāt arī, ka, piemēram, zilajam valim, katram zilajam valim aste ir tik unikāla, ka nav divu vienādu astu. Tā ir tikpat unikāla kā cilvēkiem pirkstu nospiedumi, ka pēc vaļa astes var pazīt katru konkrētu vali. Lūk, tāda interesanta lieta. Zilajam valim ir arī ļoti bies tauku slānis zem ādas. Tas ir apmēram tik bies. Un tauku slānis dod valim siltumu. Un tas silda vali, ka tas peld ledainajos Arktikas ūdeņos. Un valis tiešām bieži vien tur parādās, jo Arktikas ūdeņos ir bieži vien vairāk barības. Ja mēs tagad runājam par vaļa barību, ko tad ēd zilais valis? Un viņš ēd galvenokārt krilus. Jūs prasīsiet, kas ir krili? Krili ir tādi mazi tādi vēžveidīgi dzīvnieciņi, tad vēzīši būtībā mazi. Un zilais valis, viņš barojās galvenokārt ar viņiem. Ļoti daudz katru dienu, kā vairākas automašīnas, tik liels svaru viņam dienā ir vajadzīga šī te barība. Un viņš ēd tādā veidā, ka viņš atver savu lielo muti, un tad viņš peld cauri krilu baram, un visi šie te krili lielā daudzumā saiet valim mutē, un to ūdeni, kas siet kopā ar kriliem, viņš izspiež cauri savai bārdei. Un tad krili, kas ir palikuši valim mutē, viņš tos nolaiz ar savu mēli un vienkārši norī. Ja kāds no jums baidītos, ka vai zilais valis gadījumā viņš ir tik milzīgs, vai viņš nevarētu aprīt cilvēku? Īstenībā nē, zilie vaļi ir ļoti draudzīgi cilvēkiem, nu viņiem nav jābaidās, jo īstenībā arī par to norīšanu runājot, ziliem valim rīkle ir tik maziņa,
kā neliels šķīvītis, apmēram tik plata, tāpēc cilvēku viņš nekādi nevarētu norīt. Mēs arī sākām runāt par tauku slāni, un tauku slānis patiešām valim ir ļoti nepieciešams laikā, kad viņš nēd. Kādā ziņā? Valis nēd lielāko daļu no gadā pavadītā laika. Un tad, kad valis nēd ilgus mēnešus, tad valis arī barojās no sava tauku slāņa. Tad cik ilgi gada laikā valis nēd? Lai tādā vienkāršākā valodā runājot, tu varētu izteikt tā, ka tad, kad tu 1. septembrī ej uz skolu uz pirmo zvanu, un tad iedomājies, ka tajā dienā, kad atskan 1. skolas zvans, zilais valis pārtrauc ēst. Un tad iet rudens, tad ir rudens brīvlaiks, tad ir ziemas brīvlaiks, ziemas prieki, pikošanās, un tad ir pavasara brīvlaiks, līdz pienāk pēdējais zvans 1. jūnijā vai pašās maija beigās. Tas ir viss tavs mācību gads, un tikai tad zilais valis atsāk ēst. Tik ilgi parasti nēd zilie vaļi. Lūk, bet toties tad, kad sākas vasara, nu tad valis ēd, tā teikt, tā riktīgi un dūšīgi. Kā viņš tad katru dienu, viņš apēd ļoti daudz pārtikas, kā mēs minējām, kā vairākas automašīnas dienā, tad viņš katru dienu ēd, un atkal uzkrāj tos taukus, ko tad arī varētu dzīvot visu ziemu. Bet kāds varētu jautāt, bet ko zilais valis dzer? Kāpēc tāds jautājums? Kāds teikt, nu kā, ko viņš dzer? Viņš dzīvo ūdenī. Tad laikam arī to ūdeni viņš arī dzer. Īstenībā nē. Jūras un okeāna ūdens, kur dzīvo valis, šis ūdens nav derīgs dzeršanai. Kāpēc? Jo tas ir sāļš. Vai tu esi kādreiz mēģinājis dzert ūdeni ar sāli? Nu, piemēram, ja glāzē iemaisītu tur karoti ar sāli, izmaisītu to mēģināt dzert. Vai no tā var padzerties? Protams, ka nē. Tur drīzāk var tad pavisam slikti palikt. Tad slāpes kļūst vēl lielākas, jo organisms sāk, tā teikt, mocīties. Organismā parādās tik daudz sāls, ūdeni nevar organismus normāli uzņemt, taisnu otrā cilvēks pat varētu aiziet bojā, ja viņš dzertu jūras vai okeāna ūdeni. Tāpēc arī zilais valis, viņš nedzer okeāna ūdeni. Bet tad jautājums, nu ko tad dzer zilais valis? Īstenībā zilais valis nedzer nekādu ūdeni. Nu, tagad tas ir kā, kāds varētu ir. Kā var nedzert nekādu ūdeni, tik liels organisms? Īstenībā zilais valis uzņem ūdeni kopā ar barību. Kopā ar tiem kriliem, ko viņš ēd. Ja jūs paskatīsieties uz krila bildi, tad jūs varēsiet redzēt, ka tas ir gandrīz caurspīdīgs. Un tas nozīmē, ka praktiski viss krils sastāv no ūdens. Tur ir, protams, tur acis un mazas kājiņas un citas tādas mazas detaļas, un, protams, zilais valis ēd no tā. Tomēr redzēt, ka viņš sastāv no ūdens un izspiežot vai saspiežot šos te krīlus, zilais valis gūst saldūdeni. Tādu pašu ūdeni, kā tu dzer attaisot krānu. Tas ir bez sāls tādu ūdeni, ko var dzert. Un ar to tad arī zilais valis rendē savas slāpes. Bet tagad viens ļoti viltīgs vai ļoti interesants jautājums. Vai zilais valis ir zivs? Kāds varētu teikt, paga, kaut kāds jocīgs jautājums, viņš taču dzīvo ūdenī. Nu, īstenībā atbilde tāda, ka zilais valis nav zivs. Zilais valis, tas ir tā saucamais, ko pieaugušie sauc par zīdītāju. Siltasiņu dzīvnieks, kurš savus bērnus atšķirībā no zivīm, kas izdēja ikrus, un tad no šiem ikriem piedzimst mazas zivtiņas. Tad zilais valis dzemdē savus mazuļus uzreiz, būtībā kā cilvēks, ka tie piedzimst jau kā, nu, mazi valēni.
Lūk, un tad šie te mazie valēni barojas ar mātes pienu. Būtībā var teikt, ka zilais valis, tas ir tāds zemūdens zilonis. Bet kāds var teikt, bet kā zilonis varētu dzīvot zem ūdens? Viņam taču ir jāelpo. Un tiešām tas ir ļoti svarīgs jautājums, jo patiešām kā tas var būt? Tad atbilde tāda, ka zilais valis elpo ļoti īpašā veidā. Zilais valis elpo ar gaisu, gluži kā tu un es. Tikai zilais valis elpo ļoti reti, nu piemēram vienu reizi minūtē. Zilais valis var aizturēt arī elpu ļoti ilgu laika periodu. Nu, piemēram, kad tu eji vannā, bērnībā es tā darīju, kad es gāju vannā, es mēģināju aizturēt elpu, ja, vai peldoties, piemēram, upē. Aiztaisīt degunu, muti, un tad panirs zem ūdens, cik ilgi varēja aizturēt. Un parasti ļoti īsi, dažas kādas pusminūti varbūt. Tad valis var aizturēt elpu ļoti ilgi. Tad cik ilgi, lai tas būtu labāk saprotams? Tas būtu tik ilgi, ja tu atnāktu uz skolu, un tev būtu, pirmā stunda, piemēram, būtu matemātika. Un pēc matemātikas tev ir fizkultūra. Tad iedomājies, kad atskan pirmais zvans, kad tev jāiet uz matemātiku. Tad zilais valis, viņš aiztur savu elpu un neelpo. Tad tu mācies visu matemātiku, matemātika beidzas, sākas starbrīdis, un tu zini, ka tev jāiet uz fizkultūru. Tu eji uz sporta zāli, tur ģērtuvē tu pārģērbies, un fizkultūra sākas. Un tad fizkultūras laikā jūs sportojat visi bērni kopā, un tad fizkultūra beidzas. Atskan zvans, ka fizkultūra ir beigusies. Tikai tad valis atsāk elpot. Tik ilgu laika posmu valis var neelpot. Lūk. Un tas ir tas iemesls, kāpēc valis var zem ūdens pavadīt ļoti ilgu laiku. Bet, kā jau minēju iepriekš, valim ir jāelpo. Viņš elpo atšķirībā no tevis un manis, ja mēs elpojam ar muti, tad valis neelpo ar muti. Valis elpo ar pakausi. Tieši tā ar pakausi. Pakausī valim ir tādi divi caurumi, un tur tas ir tas elpceļš, caur ko valis elpo. Tāpēc viņam nav jāizbāž ārā virs ūdens pilnībā galva, lai ievilktu gaisu, bet viņam pietiek izbāzt ārā tikai pakausi, un tad viņš var ielpot gaisu. Pie tam, ja tev un man elpošanai ir vajadzīgi tāds ritms, kā sākumā mēs ievelkam gaisu sevī, un tad mēs izelpojam gaisu. Tad valim elpceļu konstrukcija ir tik unikāla, ka viņš to dara vienlaicīgi, gandrīz vienlaicīgi, ielpo un izelpo reizē. Un līdz ar to tas samazina laiku, kas valim būtu jāpavada ūdens virspusē. Un arī īstenībā vai nav tā, ka patiesībā tas ir tik jauki, ka valis ir tāds radījums, ka viņam ir jāpavada pie ūdens virsmas diezgan ilgs laiks, un ka viņš elpo, un ka mēs redzam izšaujamies no ūdens, tur, kur ir vaļi, tādas tvaika, tādas strūklas. Un tas mūs priecē, jo vaļi ir pilnībā nekaitīgi cilvēkam. Tāpēc, ja vaļi būtu tā radīti, lai ka viņi dzīvotu dziļi zem ūdens, tad mēs nespētu tik varbūt priecāties par to, kā vaļi peld un kā viņi izskatās. Lūk, tā kā tas mums sniedz prieku. Un ja mēs runājam par to elpceļu pakausī, Tad, kad valis ir zem ūdens, tad šis elpceļš aiztaisās ar tādu vārstu, tā ka ūdens nevar iekļūt iekšā valī, un tad viss kārtībā. Bet kāds var teikt tā, bet es esmu redzējis, ka valis no sava pakauša izpūš ne tikai tādu tvaika strūklu, bet arī tādu kā ūdens strūklu. Un tā īstenībā arī būtu taisnība, tikai ja tu domātu, ka tas ir tas ūdens, ko valis iesmeļ mutē, piemēram, ēdot ēdienu vai rijot krilus, tad tā nebūtu taisnība. Tas nav tas ūdens, ko valis iesmeļ mutē. Tas ir ūdens, kas ir uzkrājies valim plaušās. Un
kāds teiktu, bet vai tad plaušās ir ūdens? Īstenībā gaisā, ko mēs elpojam, ir ūdens. Jā, jā, tieši tā, tur ir ūdens. Un jo siltāks ir gaiss, jo vairāk ūdens ietilpst gaisā, lai gan mēs to tā tieši neredzam. Bet, ja tu gribētu pārliecināties, ka gaisā tiešām ir ūdens, to var izdarīt ļoti vienkārši. Tu vari pieiet pie loga, tā tu un uzpūst tur savu elpu, un tu redzēsi, kas būs. Tur paliks tāds mitrs pleķis uz stikla, uz kuru tu varēsi zīmēt smaidiņus, un tas tikai liecina, ka tas mitrums, tas ir tas ūdens, kas ir tavā elpā. Un, protams, valim plaušas ir ārkārtīgi milzīgas. Tās ir, tur ietilps tik daudz gaisa, vai vienā ielpā, valis ielpo tik daudz gaisa, ka ja visa tava skola, visi skolēni, skolotāji un bieži vien arī skolēni vecāki, ja viņi nostātos visi vienā lielā pulkā un taisītu tādu ielpu lielu, tad viena vaļa ielpa ietilptu, vienā vaļa ielpā ietilptu vairāk gaisa nekā visu šo te cilvēku kopumam kopā. Tik daudz tad valis ielpo gaisu. Starp citu, runājot par to tvaikas trūklu, kas nāk no vaļa elpceļa mārā, ko viņš izelpo, tās augstums pat varētu sasniegt trešo stāvu, tik augstas ir. Vaļi un cilvēki, tie ir vienīgie radījumi pasaulē, kas spēj dziedāt dziesmas viens otram. Jā, jā, tieši tā. Vaļi šajā ziņā ir unikāli. Tās skaņas, ko viņi izdod, ir tik ritmiskas un saskanīgas, ka cilvēki var saskatīt tajās pat melodijas. Un vaļi to dara, vai vaļu izdotās skaņas, ir tik skaļas, ka vaļi spēj viens otru sadzirdēt tik lielā attālumā kā no Rīgas līdz Londonai. Ļoti, ļoti, ļoti tālu viņi spēj sadzirdēt viens otru. Vai, ja mēs tagad domājam par to, cik tad skaļš ir lielais vālis, protams, šis te lielais attālums, ko viņi spēj sadzirdēt viens otru, jau runā pats par sevi. Tomēr, ja mūsu ar tehniku salīdzinot, tad zilā vaļa izdotā skaņa ir krietni skaļāka nekā visskaļākais visskaļākā reaktīvā lidmašīna. Varbūt esi bijis kādreiz lidostā vai redzējis no neliela attāluma, kā darbojās lidmašīna, vai kad tā paceļas gaisā, tāda skaļa, skaļa rēkoņa. Tad lūk, vaļa izdotā skaņa ir krietni skaļāka par šo rēkoņu. Ja valis izdotu skaņu tieši mūsu tūmā, mums pat varētu pārsprākt bungādiņas, mēs varētu pat zaudēt dzirdi. Lūk, tik skaļi ir zilā vaļa trokšņa, ko viņš spēja radīt. Vēl daži vārdi par mazajiem valēniem. Kā mēs teicām, mazie valīši vai mazuļi, viņi dzimst nevis no ikriem, bet viņi dzimst tā kā zīdītājiem, tā kā dzīvniekiem. Nu, kā piemēram, zilonēns. Uzreiz piedzimst zilonēns no ziloņu mammas. Arī mazie valēni, viņi piedzimst uzreiz, mazais valēns piedzimst uzreiz no vaļa mammas. Un mazais valēns, viņš jau ir tik smags kā traktors. Tik liels svars ir jaundzimušajam mazulim. Un viņš ir tik liels, ka ja viņš viņu noguldītu pie tevis dzīvoklī vai mājās, tad viņš neietilptu tavas mājas lielākajā istabā. Tik milzīgi ir jau mazie valēni. Lūk. Mazie valīši, viņi ēd vai viņi dzer mātes pienu. Ko var teikt vēl tikai dažus vārdus par mātes pienu? Tad, kad tev mamma atnes no veikala pienu, piens ir ļoti garšīgs un veselīgs, un tu dzer pienu, un tu saki, garšīgs piens, bet dažreiz mamma no veikala atnes tā saucamo lauku pienu. Un tad, kad tu dzer lauku pienu, tad tu tā dzero to uzreiz tā jūti, viņš tāds treknāks, jau drusiņi līdzīgs krējumam. Lūk, tad, ja salīdzinot lauku pienu, ja piemēram šis te daudzums, ko es tagad rādu, ja tas būtu no galda līdz šajienai, ja tas būtu lauku piens, tad tauku saturs, tas treknums, kas ir lauku pienā, būtu šitik liels vai tik daudz apmēram. Un mēs jau sajūtam, ka tas ir diezgan treknis piens.
tad vaļu piens ir tik trekns, ka treknuma daudzums tajos būtu šitik daudz, ka puse no piena sastāv no taukiem, tad ļoti, ļoti trekns un barojošs piens. Tas ir tik trekns, ka viņš pat netek. Viņš spiežās ārā tā kā tāda zobu pasta. Viņi drīzāk salīdzinātu ar zobu pastu. Tik trekns ir vaļa mammas piens, ko dzer mazais valēns. Un viņiem patiešām dienā ļoti daudz vajag. Nu, cik daudz? Mazais valītis katru dienu apēd tik daudz mātes piena, cik sver tavs tētis. Cik sver, jā, pieaugušais cilvēks tik daudz. Un dienas laikā vaļa mazulis uzņem tik daudz svara, cik sver pieaugušais cilvēks. Tad katru dienu viņš kļūst par viena pieauguša cilvēka svaru smagāks. Lūk, tas patiešām ir ļoti unikāli. Nu, un vēl tad pēdējais jautājums, cik tad ilgi dzīvo vaļi. Un vaļi dzīvo patiesībā parasti ilgāk nekā vidē dzīvo cilvēki. Apmēram viņi dzīvo aptuveni 100 gadus. Paldies, bērni, ka skatījāties, lieciet like video, ja jums patika, un parakstieties uz manu kanālu, būs vēl jauni izglītojošs video. Atā visiem!